Turpinot iepazīstināt jūs ar dažādiem nakts tēmekļiem, mums šodien studijā ir Armasite pirmās paudzes tēmeklis Orions. Tāds nu viņš izskatās, salīdzinoši smaga ierīca. Protams, pirmā paudze ir pirmā paudze. Viņas maksimālais pieļaujamais kalibrs, uz kuru var montēt, ir 243. Tehniskajos rādītājos ir rakstīts, ka objektu var ieraudzīt apmēram 150 metru attālumā un atpazīt 80 metru attālumā. Personīgi es izmēģinot gribētu teikt, ka nu, tas ir nedaudz pārspīlēts. Domāju, ka šis te tēmeklis ir izmantojams faktiski tikai un vienīgi sēžot pie varotavām. Tā ir principā lēta un laba alternatīva tiem, kuriem varbūt nav sevišķi daudz līdzekļu, ko investēt šādu veidu tehnikā, bet savu funkciju medībās uz gaidi pie barotavas šis tēmeklis noteikti veiks. Vēl atsevišķi tehniskie rādītāji par to ražotājs uzrāda, ka gaismas pastiprināšana ir tūkstoškārtīga un izšķirta spēja ir 30 līdz 35 līnijas uz milimetru. Tātad tēmeklis ir aprīkots ar infrasarkano lukturīti, kuram ir dažādas intensitātes pakāpes, un kā arī regulējams stara platums. Šajā pusē ir ieslēgšanas poga un var attiecīgi regulēt tēmēšanas stīkliņa spilgtumu intensitāti. Nu, attiecīgi dioptrijas pieregulēt un asumu. Eksploatācija vienkārši montējams uz vīveras liedas, vīvera vai piketīnijas liedas, ja, praktiski, ja ir kaut kāda cita veida montāža, nepieciešām veikalos noteikti ir pieejama arī pārējais uz cita veida montāžas liedēm. Aptuvenā iekārtas cena Latvijas veikalos vajadzētu būt ne dārgākai par 500 eiro par vienu vienību. Mans viedoklis ir tāds, ka tas ir labs tēmeklis medniekam, kurš mīl un māk ekonomēt līdzekļus un tā pašā laikā meklē iespējas tehniski uzlabot savu mediju kvalitāti.